Sveiki, Džokerieši, te Karote un šī kārtējā intervija, un kopā ar mani ir Tīģerītīs! Čau! Un jā, mēs teicam gumī, ķersimies uzreiz pie lietas. Pirmais jautājums. Ne jau tā no labas, tā nav interesants. Yes, tik vēlreiz man dāju, sākam. Pirmais jautājums. Cik sen spēlē Joker serverī? Sen, nu, kadrā ziņā neatkārtošas, bet vairāk par pusotru gadu būs. Tā, otrais jautājums. Vai vēlētos Džokerī kļūt par moderātoru? Kāpēc? Nē. Tāpēc, ka man nav gadu. Nē, nu labprāt jau uzraudzītu tādus, kuri... Nemēģinu izvēl. Labprāt uzraudzītu tos, kuri mutu palaiž un tā. Bet tu... Negribu. Pārāk grūts darbs priekš manis. Labi. Trešais jautājums. Kad domā tādu projektu kā Joker bija grūti pacelt līdz tādam līmenim? Jā. Labi. Ceturtais. Cik gados tu sāk spēlēt Minecraft? Nezinu. 10, 9, kaut kā tā. Labi. Kauna tev, Rau! Es nopietni, kauna nav, es tev sitīju žēl. Man ir puķa. Cik tev gadi? Man ir 21. Nē, nu man ir 12. Labi. Cik ilgu laiku tu pavadi pie datora? Kā, kuru dienu? Pēc treniņiem. Laika tu paliek. Ar ko tu nodarbojies ārpus mājām? Nu, tā kā. Es eju uz treniņiem, bet tu sēju ar karfēs. Viņa mana klases biedrina. Labi. Vai esi vēl kādā video piedalījusies? Jā, šodien. Kaut kad, kad atnāca pēc treniņa mājās. Labi. Kā radās tavs niks? Es iegājuši tajā skins searchā. Meklēju skins, kas man patīk. Labi. Forman X, ja tu domā. Nu, arī... Forman X, kas man patīk tīģerīši. Labi. Un šis ir pēdējais jautājums. Tu man gribētu iedot buču? Nē. Tu saprati, ka tā. Labi, labi, jā. Labi. Šī bija intervija ar Tīģerīti un... Vidz, tev patīk lidot. Un jā. Hope you like it. Turās.